Mani sauc Reins Liepa. Mana dzīve ir kā amerikāņu kalniņa. Savos 28 gados es pieļaus ļoti daudz kļūdu. Es noteikti tādus pieļaušu vēl, bet vēlos, lai jūs zināt, tas viss ir bijušas manas izvēles. Es domāju, ka mūziķim nevienmēr ir jāsāp kaut kam, lai viņš tā kā varētu produktīvi performēt. Tev ir jābūt tam āķim. Un manas vienīgās dienas tiek aizmirstas rītos, lai naktīs tu uz mani paskatītos. Tukš rāmis pie sienas, bez gleznas un klus. Es piedaru nevienam, nevienam vārdīs. Message mūzikā vairāk ir, ja ir runa par vārdiem, tad apmēram tāds, ak, nabagais, mani tik grūti, visi man apmēram zina apceļ, es esmu tik tukš iekšēji. Un kaut kas tāds, vai arī apmēram tāds, ak, Dievs, paskatieties apkārt, kas to tiek pasaulē, apmēram tur poor me, es esmu tik labs un visi ir tik slikti, bet tas ir tāds emo message. I'm sitting here in a boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I've got nothing to do. I'm hanging around. Mūzikas biznesa, manuprāt, viens no sarežģītākajiem, arī mūzikas biznesā ir visvairāk nāves, mūzikas biznesā ir visvairāk sāpi, mūzikas biznesā visvairāk visiem par visi pie kājas, visi grib tikai piķi. Un atrast pa vidu to robežu, ka tu gan veiksmīgi pelni, gan arī mīli to, ko tu dari, tas ir baigais darbs un veiksme. Lielākā summa, kuras es nopelnīju uz ielas, potenciāli tās vienmēr varēja būt lielākas summas, jo es nekad neesmu cilvēks, kas baigi tēmē uz naudu. Es gribu naudu, bet tiklīdz man jau ir kaut kāda 40 eiri, man parasti tāds, nu, es eju mājās. Alkohols man izraisa depresijas pārāk ilgi dzeru, man tas gan patīk, jo čip sāpes ir skaistas, gan arī besīs savā ziņā, jo tu paliec stūps. Un es negribu tajā brīdī nākt uz mājām, jo mājās man gribas tikai raudāt un grūzīties. Es labāk esmu uz ielas, kur tā kā es bišķiņ kontrolēju, ko es daru, bišķiņ uzvilku tādu. Sveiki, mahās, es piedzēru. Evo, te ir aldiņa zeltumā pilna. Nākad dzērt aliņus, nākad dzērt aliņus, aliņīgi, garšīgi. Vienu nakti, labā stāvoklī gāju pa Vecrīgu, es ieraudzīju džipu. Es domāju, o, tas ir mans džips un vienu dienu tāds būs. Un es pie viņa pieejas, viņam attais tā kā durs, viņš ir vaļā. Riktīgs tur ādas salons, viss riktīgi cool. Un es domāju, nu nice, nu džips varēja, nu pagulēšu šeit. Viņam tur priekšā bija arī kamera, kur viņš gan jau ieslēdz, ja viņš brauc vai kaut ko tādu. Cerēju, ka viņi ir ieslēgts, viņam stāstīja gan Latvijas, gan Anglijas, ka vienkārši kamerā, ka man tur problēmas dzīvē, kas tur vēl, sorry, vecīgs pīpē tavā mašīnā, ko vēl viņš neredzēja to noteikti, viņš to neredzēja, man liekas, man būtu bijuši tādi sūdi. Un tur nāca kaut kāds meitenis, un viņš strauja, tas Reins no X-faktora, un X-faktora tāds, jā, nākat, un mēs apfačējāmies, jām teica, ka tā ir mana mašīna. Jā, mēs apfačējāmies, un es vēl pasēdēju tajā mašīnā kādu pusstundu, man apnika, jo es gribēju sagaidīt saimnieku. Es pat izgāju ārā, es tā kā uzspēru pa riepu riktīgi stipri, jo es domāju, nu varbūt iedarbosies signalizācija, un nav! Un es tā riktīgi vēl skatos, vecīgi ir kameras, un es gribēju kaut kādu sūdzu, vēl paverīt tās durvis, iesēžos, izkāpju ārā, es domāju, moši kādu mentu atnāks kaut kas, nav nekā. Mana pasaule bez alkohola būtu daudzreiz foršāka. Es sen jau mācētu atbrīvoties bez alkohola. Es noteikti iztītos jaunāks, nebūtu nodzērst daudz smadzeņu šūnas. Varbūt, ka neuzmanība adrenalīns man bieži vien trūkst. Tik garlaicīgi vienkārši. Varbūt pat tā ir uzmanība. Jā. Pagājušo gadu spriedojos X-faktorā. Dabūju 4. vietu. Pārāk. Jā? Šīs variants, bet tāds iebužinātākās. Wow, tu jau esat rokenrolu. Jo, ir, ne? Pa dienu viņai tā gatavojas, ka man sāk šķist, ka jau visi iet greiz, un tad es atmetu domu, viņai vairs gatavoties. Čau! Tu šodien arī bija? Pirms tev bija?
Es zinu, drīkst tev pateikšu, kas pa lietu. Man vispār visas tiešais pēc tiem make-upiem visiem pēc tam 4 dienas tā kā degāda. Un tad es izdomāju iet, kā iznāk. Taču esi dabīgs zēns, tev taču nevajag nekādus pūdurus, neko tā pats lūks. Nofučējamies ar tevi. Ok. Meitenes pagājušajā fučējās. Jā, un tu nebija tieši tā. Es nebiju. Nu, tas nebija. Vai kā tu garš. Nē, tu esi normāls, es esmu mazīgs. O, oh, reka mums arī fučē. Es gribētu tikt uz nākamo tiešraidi, jo tad pēc tam pat ja, nu, man liekas, ka nākamajā, ja es izkrītu, tad jau tas tomēr ir pusfināls, un tā tagad ceturdaļfināls, un tā, un cilvēki varbūt iespēja ir daudz, un vienkārši vajag izraukties no tās savas ikdienas. Jā. Lītās jau pēdējās minūtes. Notika tas, pa ko man brīdināja mana meitenes. Es vienmēr tā kā ņemu tēju, slapjos, maisiņus ieliku, mutē, izsūcu pēdējo tēju. Un viņi man brīdina par to, ka vienu dienu es maisiņš to mutē pārsprāks, un tēja būs rīklē. Nē, es zinu, ka šī ir īstā, es atceros. Šī to vajadzētu noskaidrot pirms kāpstas, ka ej, kādā tonalitātē mēs zinām. Kuru dziesmu, zinu, būtu? I take another chance, take a fall, take a shot from you. Tas man izvilk ārā no pēdras, tā kā, nu, vismaz uz brīdi. Labi. Jā, pēc tam. Es vienkārši gaidīju, ka Latvijā būs kaut kas true. Kaut kas no ielām. Nu, kaut ko jau no tā visa varēs gan jau izmantot. Nu, vispār. Tā ir tik smieklīgi, es tādā pālīs pat nezinu. Es taču, nu kā var cilvēks pālī uzvesties labi priekš filmas, kuru taisa par tevi? Bieži dzīvē esmu nonācis pie punkta, kad es uzskatu, ka man ir jāiet uz psiheni, ka man reāli vajag ārstēties. Man vienkārši gribējies kaut kādu kūrortu uz brīdiņu attiet no visu, vienkārši izskaloties. Es tā kā gājis un pusceļā sapratu, ka es sāku nomierināties visu labi, man tāds, nē, es ieeju veikalās, paņem āliņus riktīgi gāžu iekšā, lai atgriezt, nu, lai baigi grūti būt, un nav vairāk grūti, un tad tāds, nu, fuck, nu, kāpēc nav tā, ka tu esi psihene ar tādu, bet tu nevar to aiziet ar psihene, viss ir kārtībā. Labi, labi, es iztēlošos, ka es baigi slavenais un nenormāli būtiski persona. Tas vēl ir patīkami, bet apzinoties to, ka es neesmu tāds, kāpēc varam būt, kāpēc tā kā Nu, bet bonks ir sadalīts. Ko tad es jūs sadalīju? Labi, skurīju šito, man vēl 50 bongu izvēles, bet labi, kurīsim šito. Vērts ūdeni. Saucu? Vērts ūdeni. Bērts viņu vakar te ielēja 2 litrus ūdeni. Jā, jā. Bļai, decīgi iekurīšu to bongu. Think you're better than me. Ko mēs pirksim? Ko mums vajag? Mums vajag brokastis tev. Mums vajag pienu. Tev zeķis vajag. Man zeķis. Mēs iesim, ka Rimčiks rādīšu fāku. Oi, es tevi ir jums. Nu jā, šobrīd ar savu draudzi un veltu mēs pašlaik iznāk tā, ka mēs dzīvojam, kur pagadās. Tad pie omis, tad pie viņas māsas, tad vēl kaut kur. Kur mēs ejam? Neaiztiet svešus kaķus, tu vēl dabūsi ēdi. Un ies. A, kur ir zeķis? Zeķe. Kis, zeķe. Noteikti kaut kas traks, ko es esmu darījis, varētu būt. Pļāpājis ārzemēs ar veikala apsargu.
Vienkārši tāpat tās pa dzīvi, no kurienes esmu, un tā brīdī, kad man pilna soma bija piekrāmēta ar produktiem, kurus no veikala vienkārši tikko iznesis ārā. Es nāktu mājās, ja man būtu mājās. Labi, ka tev viņas ir. Labi, ka viņas ir. Re, kur ir zeķis, zeķis. Nē, mums vajag zeķis, nevis sveces, tu sajauc. Tas ir reāli būtisks pirkums. Labi, pirmās. Nu bet nē, nu tad parādi pirmās mums vīriešu zeķis. Un šitās ir tās zemās, es negribu. Ņem foršu materiālus, gribu šitādu materiālu, bet atrast tādas garās nav iespējams. Garās būs atkal sliktāka materiāla. God damn it! Sveiki! Tas ir tāds tā kā šilds. Mēs tā kā izšaujam naudu. Pokemonos to rādīt īpaši tā. Jā. Jā, un tad viņš tā kā ir. Viens? Jā, ok. O, ir. Te. Es nezinu, kafijas tukšā dušā man arī vakar tā bija. Ja dzēru kafiju tukšā dušā, man kuņģi tā kā tā bum, tā kā. Nevajadzēju to tā atpredi. Vakars izdēru espresso. Ja man nāca miegs. Un tad izdēru espresso, un visu mēģinājumu reāli stāvēju uz tumbas vienkārši. Es esmu noguris ritīgs, nezinu, pēc. Man jāpalasa vārdi dziesmām, kuras es šodien spēlēšu. This am caught up in a dream. Life will pass me by if I don't open up eyes. So it's fine by me. I'm in the lower. Pirmo ģitāru man nopirka Ome. 10 gadu vecumā es gribēju bungas. Nopirk man ģitāru. Bērnība dažos vārdos. Garlaicīgi diezgan. Es vienmēr gribēju to, ko es nevarēju dabūt vai arī izdarīt kaut ko tādu, ko es nedrīkstēju. Un mamma ir cilvēks, kas apvieno atbildību un bezatbildību, manuprāt, ļoti tā labi. Viņa riktīgi mīļa, viņa smieklīga arī. Un riktīgi kaitina manā mamā, zin, kas es esmu, viņa dzīvo Anglijā. Es esmu Latvijā, viņa man rakst un zvan, trūrēt, man tā pietrūkst ar bučiņu. Es aizbraucu Angliju, savāc savus zeķis, ka mēs savus šķīvnēs nomazgājas, ka tu reiz pazudīs no manas dzīvokļa ārā johaidīm. Tās, kas tā par lietu, mam? Ko es varu pastāstīt par savu tēti? Viņš ir darbīgs cilvēks, viņš strādā. Viņš strādā, droši vien daudz, es nezinu. Viņam patika mana mamma jaunībā. Sensim bija ģimene, viņam bija divas meitas un sieva, un tad mamma viņam bija mīļākā. Man liekas, tā tikšanās mums abiem bija vienlīdz svarīga. Jo, man liekas, mums abiem tas bija gan ļoti tā stresaini un arī kaut kādā veidā sāpīgi, gan arī vienlaicīgi, vienaldzīgi. Ko tu vari izveidot tā kā ar tēvu, tā kā, ja tu viņu satiecies 25 gadu vecumā? Vai viņš strādā? Pa vakariem strādā. Viņš ir guļ. Jā, man ir bijis tīņu vecumā aizvainojums savu tēvu un diezgan liels. Tas varbūt ir izveidoja manī tādu dumpiniecisku višķiņu iekšēji. Paldies. Jā, kā mēs jūtamies? Super. Super. Paldies tev, vecīt. Paldies. Tiešām. Vienmēr laipni, vecīt. Es mīlu tevi. Es tevi arī. Pie to mēs sasgandrīz katru dienu. Mēs darām visu kaut ko kopā. Mēs jūtamies riktīgi brīvi. Mēs ārkastamies. Un viņš ir mans labākais draugs. Un tā kā tas, cik brīvi mēs varam komunicēt viens ar otru, ko mēs stāstam viens otram, tas ir kaut kas īpašs. This is Christian rap. I've never smoked any crack. Yeah, this
is Christian rap, mother lover. Christian rap, Christian no swearing. Christian rap, Christian yeah. Rap. It's Christian rap, Christian rap. I'm gonna hail Jesus. Džats ar visus logus iegriež mūziku. Mēs pie logas kaut ko kaut ko tur repu skaitam uz ielas, tur fuck you, vienkārši kādā kaut ko tur spļaujam, tā kā tāda stulbe, jākstamies, tur piepildam, piemēram, maisu ar ūdeni, izmetam kādam uz galvas, tur smējamies, nu riktīgi brīvība, ka tu var uzvesties stulbes, taigāt māju pliku dibenu. Man ir dēls Matīs, viņam ir 6 gadi, tuliņ viņam jau būs 7 gadi, un koš mēs izšķīrāmies ar viņu māti, viņu satiek. Pāris reizes nedēļā un pašlaik es daru visu, lai to mainītu, jo viņš man ir svarīgākais cilvēks pasaulē. Kurš izspēlēš kreklu un saka, ja tu veļu bļūbi dīš? Multenē kaut kādā? Nu jā, kļabūti. Ā, tur, kur cepa to maizi, ja? Jā. Tās pīles tur bija? Ja? Atceros, bet tādu teikumu gan es neatceros. Es izjūtu atbildību, to, ka tas ir mans bērns. Mēs viņu radījām un gala beigās tā ir mana atbildība rūpēties par viņu. Man nav nekur jāmūk nekas tāds, jo tad, nu, tas ir muļķīgi. Bet jā, man ir baili pieļaut tās pašas kļūdas, mēģinu to neizdarīt katrā ziņā. Nu, tā ziņā es jau rīkojos daudz savādāk nekā mans tēvs. Es neprotu tā. Man personīgi es uzaugu ar vecvecākiem, kuriem visu laiku bija tāds mūzikas. Nē, te nevar būt mūzikas. Ej, mācies par ārstu. Varbūt kaut ko tādu. Visu laiku viņiem bija tāds, ko tu smējies visu laiku. Dzīve ir grūta. Tev iekšā ir tas, tu viņi būs grūti. Nekas nav grūti. Bet dēļ tā, ka tev tas, tu tā kā palaid garām tik daudz iespējas. Un es gribētu savam bērnam iemācīt to, ka dzīve ir viegla, dzīve ir jautra. Tuvāk pie beņa, tad vēl augstāk uzšūpotos. Tev vajag tā kā iztaisnot un pielikt pie krāsla. Es mīlu tēti. Negribētu nekad, lai viņš mani redz tādā brīdī, kur vājājos pa zemi vai kaut kas tāds, bet ja tas esmu es, nu tad tas esmu es, man dzikā, es domāju, ka kādreiz nākotnē viņam noteikti nāksies piedzīvot kaut kādu interesantu bohēmu ar mani. Es vienkārši negribētu, lai viņš uzskata, ka tas ir tas, kā ir jādzīvot dzīve. Šis zīmējums, tas ir apsveikums no Matīs man, bet ļoti mīlīgi man vispār, nu tā kā tik ļoti aizkustina visa viņa zīmējuma vai dāvinātās dāvaniņas. Jo tur vienmēr kaut kādi tēti un ģimenes simbolika un kaut kas tāds. Man šitas zīmējums visu laiku, es viņu skatos, es domāju, ko viņš to mēģinās pateikt tētim no Matīs. Jo tas jau ir vienkārši, nu priekš viņa pareza zīmējums, priekš manis tas ir tā kā rots dziļāk apmēram skaties, kas tur ir. Šitas ir mans. Welcome on the board. Tas ir tavs kuģis? Jā. Tā šitais ir manējais. Redzi? Stāvu šeit. Bieži vien tie cilvēki, ir abi vai vecāki, viņi dzīvē, viņi pieaug un viņiem, tā kā viņiem ir vēlmes, viņiem vēlme ir pilnveidot karjeru un fiks izdarīt to pašu. Atrast dzīves vietu, otru pusī, taisīt bērnus un dzīvot tā, ķipa, lauki apmēram, nu ķipa, mana dzīve un viss. Un bieži vien tie, kam nav vecāki bijuši, tie viņi tā kā mēģina kaut ko vairāk sasniegt, jo viņi jūt to, ka viņiem nav bērnībā kāds pateicis kaut ko, patīkam vai ko, un tad viņiem pašiem sev kaut kas ir jāpierāda bišku vairāk. Man nav tā, ka man viss ir vienalga, es vienkārši... Man rūp tikai būtiskākais, tas, ka man ir jārūp. Un tāpēc daudziem bieži vien šķiet, ka man ir vienalga par daudz ko. Es vienkārši negribu uztraukties par lietām, kuras būtībā padara mūsu sirmus un sabojā nervus vairāk, nekāds uztraukums kaut ko atrisina. Es neuzskatu, ka... Tas, kā es esmu dzīvojis, ka kā cits pie tā ir vainīgs, vai kā tās viss bija manas izvēles, un man tas ir paticis arī. Liek man pazaudēties, sarunas izplešas, minūtes stundas, tu ar mani vēl aizvien runās.